68 gadus vecajai sievietei krūts vēzi atklāja agrīni. Nebija nekādu sūdzību, viņa vienkārši atsaucās valsts aicinājumam veikt skrīninga mamogrāfiju. Un tā bija labā ziņa. Taču sievietei ir hroniska progresējoša neiroloģiska blakusslimība, kas lietu saņemt starošanu. Un tā bija sliktā ziņa. Medicīnas fiziķi, radiogrāfi, krūts ķirurgi lika kopā zināšanas un prātus un nolēma, ka vēža vietu staros uzreiz operācijas laikā. Mēs pārliecinājāmies, ka limfmazglā netiek konstatētas metastāzes. Tad jau sekojoši tālāk mēs izņēmām audzēju no krūts un uzsākām speciālu aparātu, palīgi ierīču ievedi krūtī, un tad sadarbojoties ar radiogrāferiem un staru terapeitu jau sterilos apstākļos, kamēr pacienti atrodas narkozē, kad visa šī iekārta tiek precīzi uzstādīta tieši tajā vietā, kur tas audzējs ir bijis un no kurienes ticis izņemts. Tajā brīdī, monitorējot pacients visus rādītājus, mēs pamatām operāciju zāli, un tad minūti, pusotras minūtes laikā mēs tātad veicam šo intraoperatīvo staru terapiju. Krūts ķirurgi gan uzsver, ka šī nav metode visiem vēža pacientiem, bet konkrētai grupai. Tie visbiežāk ir gados vecāki pacienti, mazāk agresīvi audzēji, kuri aug viena mazgla veidā, krūts dziedzerī. Milzīgs gandarījums, ka mēs varam iet līdzi tam, ko dara pasauli un izmantot to arī šeit Latvijas cilvēkiem. Staru terapeits uzsver, ka ļoti būtisks bija gan audzēja nelielais izmērs, 2,5 centimetri, gan tas, ka tas nebija izplatījies nekur citur. Šī iespēja ir iedot pacientei vienā staru terapijas reizē, operācijas laikā, staru terapija pēc kuras pacients pēc tam vairs staru terapijai viņai nav nepieciešama. Daļai pacientu, kā arī šī konkrētā, kurai blakus saslimšana dēļ arī pēcoperācijas staru terapija nebūtu vispār piedāvājama, daļai šo pacientu mēs arī varam intraoperatīvi piedāvāt staru terapiju veikt, un līdz ar to viņa ir ieguvusi papildus, teiksim, tādu drošību, ka tas audzējs tajā vietā vairs apakaļ neaugs. Ārsts Kristaps Eglītis atgādina, cik būtiski ir atsaukties valsts sūtītajiem aicinājumam uz mamogrāfijas izmeklējumu. Šī sieviete tam atsaucās, vēzi atrada agrīni un viņa dzīvos. Jo ātrāk atklās šo vēzi, jo vienkāršāk būs to izārstēt, un ne tikai ārstēt, bet arī pilnībā izārstēt. Skrīninga mamogrāfija Latvijā ir kopš 2009. Gada. Mērķis vienmēr ir bijis sasniegt 70% atsaucību. Šo mērķi mēs neesam nereiz sasnieguši. Visvairāk lielākais procents, kas ir bijis, ir 44%, un šobrīd arī tas ir aptuveni 40%, tā kā tā atsaucība varētu būt ļoti augstāka. Ārsts uzsver, ka iespējas ārstēt ir ļoti labas, tikai būtiski, lai sievietes nebaidās un atnāk uz izmeklējumu. Aija Kīncolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.